Re, viss ēters ir te! Inflācija Latvijā sasniegusi augstāko rādītāju pēdējo gadu laikā. Cenas ceļas energoresursiem pārtikai, nu teju vai visam. Kāda iespēja tas rādīs uz ekonomisko attīstību šim gadam, uz iedzīvotājiem un uz uzņēmējiem mūsu valstī? Par turpmākajām prognozēm šorīt saruna ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt! Labrīt! Labrīt un laimīgi jauno gadu! Laimīgi jauno gadu! Tieši tāpat jums un arī skatītāji. Jā, laimi, prieku, veselību un naudu parasti vēl. Jaunajā gadā nu pie naudas un pie ekonomikas laikam arī paliksim mūsu sarunā. Kāda ekonomisko attīstību jūs iezīmētu šim gadam šobrīd? Es vēl novēlētu arī augstus mērķus, ja, un gandrījumu par to mērķu sasniegšanu. Ja mēs skatāmies uz ekonomiku, tad, protams, Covid līkloči vēl nav beigušies. Un ir tāda kāpuma un krituma un dēļ ierobežojumiem. Un šeit ne tikai Latvijā, bet tas arī, protams, ir visas Eiropas un arī pasaules faktors. Mēs redzēsim, ka izaugs un piebremzēsies, bet līdz ko šie ierobežojumi sāks mazināties, tas uzrāviens joprojām būs diezgan jaudīgs. Līdz ar to, lai gan tādu nevienmērīgu to izaugsmu mēs redzam, bet joprojām tas ir izaugsmas stāsts. Šogad ekonomika visticamāk kaut kur ap 4%, iespējams arī straujāk, līdz ar to tas nu dien nav slikti. Ja? Bet Covid joprojām ir tas galvenais negatīvais faktors. Līdz ar to vakcinēšanās, piesardzības ievērošana ir ļoti būtiska, bet tā labā lieta, kas ir jāuzsver, ir tas, ka mēs mācāmies ar to sadzīvot. Un tas negatīvais sitiens uz ekonomiku no Covid katru reizi kļūst ar vien mazāks. Ne tikai pie mums, bet arī pasauli. Jā, nu nav jau mums daudz variantu, kā mācīties tieši sadzīvot, tā, vai ne? Bet daudz galvas sāpes pēdējā laikā raisa energoresursu cenas, elektrība, siltumapgāde. Jau lielus rēķinus daudz arī Latvijas iedzīvotāji ir saņēmuši, krietni lielākus nekā parasti. Kā jūs prognozējat, kā šī situācija turpmāk attīstīsies? Šie galvenie faktori, kas dzen tiešām to cenu kāpumu uz augšu, ir energoresursi, bet ne tikai. Un mēs redzam, ka praktiski visas preču grupas uzrāda kaut kādus pozitīvas inflācijas cipars, proti cenas aug. Šeit gan jāskatās ir garākā laika dinamikā. Ja mēs skatāmies gadu divus atpakaļ, tad cenas nokritās, tagad viņas atgūstas. Savukārt runājot par elektroenerģiju vai par gāzi, tur tiešām tas cenu kāpums ir vēsturiski ļoti augstos līmeņos. Tie galvenie faktori ir globāli. Ja, Latvija šeit vienkārši ir situācijā tādā, kā ir. Ja. Tā cerība ir tāda, un tas prognozes pašreizajā brīdī, ka šie ārējie faktori sāks sev pamazām izsmelt gada vidū, gada otrajā pusē, un tā inflācija būtu būtiski jāsāk samazināties. Tad gan gada otrajā pusē un nākošajā gadā tie galvenie faktori, kas var virzīt inflāciju, ir iekšējie. Un tas savukārt attiec uz to, kas notiek ar darba tirgu, kas notiek ar, piemēram, kaut kādiem pārkaršanas riskiem būvniecībā un tā tālāk. Līdz ar to tas jau vairāk būs mūsu pašu ekonomikas, iedzīvotāju, uzņēmumu rīcības rezultāts. Cik liela iespējamība pārkaršanai? Es domāju, ka par kaut ko tādu, ko mēs redzējām 10 un 11 gadus apkaļ domāt, nav pamata. Ja, bet ekonomika vienmēr ir cikliska. Ja. Līdz ar to pēc krituma seko kāpums, un tas jautājums, cik tas kāpums ir strauši. Un tur tiešām tas būtiskākās lietas ir tādos sektoros kā būvniecība, ja, kas ir ļoti cikliski. Ja. Kur būtu jābūt kaut vai no valsts puses, piemēram, diezgan skaidri privātam sektoram jāpasaka, kāda ir tie būvniecības plāni, lai ir iespējams saražot vai izveidot to jaudu, ja, lai nav tā, ka pēkšņi vienā brīdī viss grib būvēt un visu ļoti dārgu. Ilgtermiņa plānošana un prognozēšana, protams, ir ļoti būtiskas, bet parunāsim par tādiem tuvākiem laikiem, tuvākajiem mēnešiem. Un tas, kas satrauc ļoti daudzus Latvijas iedzīvotājus, diemžēl, ir tas, kā viņi varēs nomaksāt tiešām šos ikmēneša rēķinus, tieši par apkuri vislielākajā mērā ir runa diezgan daudzās Latvijas pašvaldības. Latvijas pašvaldības savienība publiskā vēstulē vērsusies pie valdības ar brīdinājumu, ka atsevišķās pašvaldībās līdz pat 40% iedzīvotāji varētu būt problēmas nomaksāt šos rēķinus. Dažādi šobrīd ir tie viedokļi par to, kā būtu jāiesaistās valstī, kā būtu jāatbalsta, jāpalīdz iedzīvotājiem. Viens no ierosinājumiem no pašvaldības savienības tomēr ir PVN samazināšana gan apkurēji, gan elektroenerģijai līdz apkuras sezonas beigām. Vai šāds solis būtu atbalstāms? Es gan pakāptos bišķi atpakaļ, ja, un kāpēc tas rezultāts un visās tādas lietas. Manuprāt, esošā situācija, protams, parāda to pasaules dinamiku, naftas, ja, cenas atgūšanās vai gāzes cenas ļoti strauši kāpums, kas ietekmē mūs gan apkurs pusē, gan elektrības pusē. Ja, bet tajā pašā laikā, es domāju, šis ir noteikti ļoti, ļoti tāds skaļš signāls
atgriežamies un izveidojam ilgtspējīgu un tālredzīgu enerģētikas politiku. Ja? Tas valstī ir ļoti, ļoti nepieciešams. Ņemot vērā ar visas zaļā kursa lietas. Ja? Otra lieta, ja mēs skatāmies uz iedzīvotāju atbalstu. Ja? Viennozīmīgi mērķēts atbalsts masturīgajām iedzīvotāju grupām būtu nepieciešams. Bet tā pašā laikā mums ir jāsaprot, ka mēs nevaram katru reizi dot zivi. Ja? Mums ir jādod arī makšķeri. Gan uzņēmumiem, gan iedzīvotājiem. Un iedzīvotāju pusē tam makšķeri, protams, ir prasmes un spēja nopelnīt. Ja? Līdz ar to tā ir darba tirgus aktīvāka politika, cilvēkiem palīdzot apgūt jaunas prasmes, ja? Iegūt labāku darbu, bet labāk apmaksāt. Bet tas viss prasa laiku, ja mēs runājam par tuvākiem mērķiem. Bet, ja mēs ko jūs sakat? Ja, bet... Nepalīdzam, lai tiek galākā Nē, grib? Es saku, vajag palīdzēt, bet teiksim, šeit nevajag palīdzēt vienmēr visiem, jo tad mums katru reizi būs visiem jāpalīdz. Un tas gal galā maksā naudu. Iedodam makšķeri. Tuvākajā laikā, jā, mērķēts atbalsts ir nepieciešams. Vai tas ir PVN? Nu, tā PVN lieta, manuprāt, nav tā labākā sekojoša iemesla dēļ, jo tā palīdz absolūti visiem, vai vajag vai nevajag. Ja? Ja mēs skatāmies, piemēram, uz darba tirgu, tad pagājušajā gadā, par pēdējo ceturksni, konkrēti dati vēl nav zinām, bet kopumā algu kāpums vidēji ir bijis pie tiem 8-10%. Vidējais cenu kāpums būs starp 3-4%. Līdz ar to tādam vidējam darbiniekam mēs redzam, ka ienākumi ir auguši straujāk nekā inflācija. Līdz ar to viņi ir kļuvuši turīgāki. Vai viņus vajag atbalstīt? Nu, domājam. Ja? Savukārt, tā, protams, ir tikai vidējā temperatūra slimnīcā. Diemžēl, ko mēs redzam krīzes laikā, mēs redzam nu, tādu risku, ka veidojas divā ātruma darba tirgus. Un tad atkal tas prasmu jautājums. Tie, kuriem prasmes ir, algu kāpums ir tiešām bijis ļoti nozīmīgs. Ja? Lai sasniegt vidēju 8, kādam ir jābūt krietni virs 10. Ja? Citam atkal ir algu kritums vai neaug. Līdz ar to skatāmies par to apakšējo galu, kā palīdzēt tiem, kuriem algas nav augušas, kur ir zaudējuši darbu. Iedodam viņiem prasmes. Bet, protams, tas prasa laiku, bet ja to nekad nedarīs, tad arī nekad nebūs rezultāts. Kā palīdzēt? Īstermiņā dodam specifiski mērķētas atbalsta programmas. Mums ir Aldis datu bāze. Pieejam valstī, ja, kas var specificēt, kas ir masturīgie, kuriem vajag palīdzēt. Daram tādā veidā. Ko darīt ar tiem cilvēkiem, kuri nopelna tieši tik daudz, lai viņi būtu bišķi pāri to masturīgo robežai? Bet tas ir tikai mazliet, vienu solīti pāri. Tā un tās ir ģimenes vēl ar bērniem, piemēram. Ok, tāpēc arī ir valsts un pašvaldības, lai izlēmtu, kuram tad vajag tātad palīdzēt, kuram nevajag. Jā, mēs visiem palīdzēt vienmēr, diemžēl, nevarēsim. Tam vienkārši naudas nepietiks. Līdz ar to palīdzam tiem, kam vajag, un valstī šeit jābūt atbildīgai. Manuprāt, ja mēs skatāmies uz Covid iepriekšējiem gadiem, mēs redzam, ka atbalsts ir tiešām bijis ļoti plašs un pamatots, ļoti labi. Ja? Bet nu, tā mēs nevaram turpināt vienmēr. Dodam cilvēkiem iespēju nopelnīt vairāk, nevis turam viņus uz pabalstiem. Latvijas investīcija attīstības aģentūra pagājušā gadā palīdzējusi piesaistīt investīcijas 643 miljonu eiro apmērā, salīdzinot ar gadu iepriekš. Būtisks pieaugums tad bija 252 miljonu eiro. Kā izskatāmies uz kaimiņu valstu fona? Mēs skatāmies uz pēdējiem 10 gadiem, tad viens no iemesliem, kāpēc mēs augam. Tas ir ļoti labi. Bet mēs neesam spējuši pietuvoties igauņiem, un lietuvieši ir no mums atraušies un noķēruši igauņus. Ja mēs skatāmies uz ienākumu uz vienu iedzīvotāju. Viens no galveniem iemesliem bija tas, ka iepriekšējā desmitgadē investīcija aktivitāte ir bijusi tiešām ļoti vāja. Ja mēs gribam būt gatavi nākotnē dzīvot labāk, tad mums kā valstī ir jāinvestē vairāk. Tas ir gan iedzīvotājiem, gan uzņēmumiem, gan valstī pašai arī. Ja? Līdz ar to investīcija piesaistīšana ir ļoti laba lieta. Bet, diemžēl, nu, mēs iepriekšējos gados esam ļoti būtiski iekavējuši. Ar ko? Līdz ar to, nu, pa perimetru. Un, teiksim, ja man būtu jānosauc tas trīs jomas, ja, kur Latvijai būtu jāveic šīs investīcijas, lai mēs augtu straujāk un iedzīvotāji kļūtu ātrāk turīgi, ja, tad pirmais – izglītība. Bez prasmēm tas nav iespējams. Tas ļautu cilvēkiem pašiem nopelnīt vairāk. Līdz ar to izglītība – ļoti svarīga lieta. Ja. Otrs punkts – Rīga. Ja. Rīga kā Baltijas ekonomikas centrs, kā Latvijas ekonomikas galvenais motors, kas ar tos izaugsmes tempus var izvilkt. Jau pašreizajā brīdī Rīga ir vairāk kā 60% un pierīgi no Latvijas ekonomikas. Stiprinam to, tas stiprinās arī reģionus. Un trešais – zaļais kurs. Ja, tā ir milzīga iespēja gan mums pašiem mazināt izmaksas no tā paša enerģijas cenu kāpumu, ja, kas visticamāk turpināsies, lai gan lēnāk, bet turpināsies arī nākotnē,
Ja? Gan arī milzīgs finansējuma avots, lai nofinansētu gan izglītību, gan Rīgu, ja? Kā izaugsmes centru. Jā, vēl viens būtisks jautājums. Protams, mēs esam saistīti ar visu pasauli un tie globālie jautājumi. Jūs arī sarunas sākumā iezīmējāt, ir tie, kas arī ietekmē, piemēram, energoresursu cenas. Tuvākajās nedēļās tiks visticamāk arī kādi lēmumi pieņemti vai nu, tiek gaidīt kāda reakcija ar Eiropas, NATO, Krievijas šīm ļoti saspringtajām attiecībām. Un tiek runāts par iespējamām sankcijām vēl jaunām pret Krieviju, kas jau varētu būt sāpīgs gan Krievijai, gan arī Eiropai patiesībā. Kāda ir projekcija no Latvijas Bankas puses, ko mēs sagaidītu? Protams, šāda veida konflikta ekonomikai par labu nenāk. Un labāk būtu, ja tas nenotiktu. Ja? Bet tā pašā laikā nu, salīdzinām tos svaru kausus. Ja? Vai nu, negatīvs efekts no sankcijām, ja, cerams īstermiņa negatīvs efekts, vai nu ilgtermiņa negatīvs efekts ar kaut kādiem ģeopolitiskiem konfliktiem. Ja? Sankcijas vienmēr būs mazāk sāpīgas, ja mēs varam izvairīties no kaut kāda kara, piemēram. Ja? Bet tas nav Latvijas Bankas jautājums. Tas ir ministrija ja, teiksim, un ārlietu joms eksperti jautājums. Ja? Bet ekonomikai tas viennozīmīgi būtu sāpīgi īstermiņā, bet jāsalīdzina tie ilgtermiņu un īstermiņu svaru kaus. Šogad satvienojas Latvijas Bankai 100 vai kas īpaši plānots? Jā, tiešām drīz sāksim 100 gadus nu, stāstu, ja tā drīkst teikt. Jā, un tiešām būs ļoti daudz un dažādu pasākumu, un iedzīvotājiem interesanti, un arī ekspertiem interesanti. Un arī būs ļoti interesanta konference gada beigās, kā jau ierasts. Bet par detaļām tad mazliet vēlāk, jā, pašreizajā brīdī vēl nē. Bet tiešām Latvijas Bankai 100 gadi, jā, un 100 gadi. Latvijas sabiedrības labā strādājam, ja, un turpināsim to arī darīt. Un galvenais tiešām palīdzēt valstī, iedzīvotājiem, valdībai skatīties ilgtermiņā, nepazaudēt to ilgtermiņa mērķi, ja, ikdienas burzmā nestadalīties tādos mazos darbiņos, pazaudējot tādu lielo mērķi. Ja, tā kā skatāmies nākotnē, izvēlamies strateģiskos mērķus un uz tiem arī ejam. Un tad arī dzīves kvalitāte būs krietni labāka. Par darbiem un stratēģiem runājot, Latvijas Bankas un Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas integrācija vienā institūcijā. Kā šobrīd process norit? Nu, strādājam slapjām mugurām. Jā, darba daudz tiešām. Nu, vairs tikai gads līdz brīdim, kad mēs būsim viena institūcija. Esam sākuši ļoti laikus. Jā, tāpēc, ka vienkārši process ļoti sarežģīts. Šajā brīdī jāsaka milzīgs paldies gan maniem Latvijas Bankas, gan FKTK kolēģiem. Tiešām esam strādājuši līdz šim ļoti ražīgi un man nav nekādu šaubu, ka mēs arī līdz gada beigām visu ieplānoto izdarīsim. Un jau 23. Gada sākumā būsim viena pilnvērtīgi strādājoša apvienota institūcija. Jā. 1. janvārs. 1. janvārs. Nu, ko uzstādām tiešām augsts mērķis un virzamies arī uz to sasniegšanu. Jā. Paldies liels. Paldies jums. Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks šorī.